Bet viss skrējums, tā izvedzē, to nenāk. Ko ķēru? Domā, skrējums, skrējums, tā nav normāli. Nu, pat tā bija labs, un parasti tāds, ka izdomā, ko tagad filmēšu, tāpēc, ka beigās skrējums, sāc filmēt. Nē, hosti, ķēru aizbrauc. Taču vairs nenāk. Bet arī augšā nāk, tur tiesi. Nā, jā. Vampīrs nāk, redzi. Nepārprotam, jā. Jāpēlāk. Viņam rakstīts vampīrs. Komentārs. Tur jau bija tāds pats vīriņš, kas tev būs filmēt. Nē, nē, kas vienkārši filmē cilvēks garām. Reāli interesanti, ka tu mēs bija 10 minūtes. Nu, tā jau jau tā interesanti. Nē, bet tas optimāli būtu 3-4 minūtes, ja garāk grūtumu laukā. Nu, vienkārši fotoprāts izslēgts, pats, kamēr tu metiņu kompjuterā. Tāda iPod izdomājot mašīnu, vai saņemt sevi vai saņemt? No mašīnas? Mm, no tā ir kur? Ā, jau tā. Nu, sēd uz manu kreklu, es esmu nepratīju. Nē, tā ir šo Skarbā realitāte, ka tev gribas, ka nav nāvi. Man ir 20 zlāk, kurš man aizdevi. Palikuši? Ir vēl, jā. Varbūt. Nē, pazaudēju. Vispār nevajadzētu sēžot. Zonēšana aizvēl daudz vēlāk, un es saprotu, ka pēc viņu grūdāk, jo viņš kā šobrīd. Tā. Nu, es, ka tādā viņa auto, es kādam aizvēlētu, ka tādā viņa auto. Nu, es ar tādā arī, es ar tādā arī. Tā ir visu? Nē, nē, es saprotu, ka 50 grūdāk. Nē, pietiet. Mēs tam to parādu pārdot polonu, kur viņi tam prasķējas. Man sadzīmēs, es ok, tad ir ievērsts tādā šeit. Un tāpēc, ka viņš man dēļ samaksāja. Divas maksa bija viņa tāda divas un vējās. Viņš to tirds galā ar manu parādu. Un ar savu parādu man. Nu, tad beigas nāk interesanti to, kas liekas valkā. Uzceļiem, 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 uz